viens klubs, viens karogs, viena pilsēta. Rīga kādreiz elpoja ar hokeju. Katru ziemu arēna Rīga pārtapa par svētvietu. Vairāk nekā 10 000 balsu, viena komanda – Dinamo Rīga. Bet šodien – klusums. Sēdvietas tukšas. Spēļu nav. Tikai atmiņas un jautājums, kas paliek gaisā kā sals virs ledus. Kas īsti notika ar Dinamo Rīga? Un kā komanda, kas reiz bija Latvijas sporta lepnums, pazuda gandrīz nemanāmi? 2008. gads. Dinamo Rīga piedzimst no jauna, leģendas atzimšana pēc neatkarības gadiem bez īstas komandas. Tā bija vairāk nekā tikai sporta vienība, tā bija ideja. Cerība, ka Latvija atkal var stāvēt plecu pie pleca ar lielajiem. Ar Krievu klubu miljardiem, ar Zviedru profesionalitāti. Ar katru sezonu uzvaras, leģendas, drāmas. Hartlīs, dārziņš, sprukts, Indrašas. Arēna dzīvāka par jebkad. Bet aiz spīdīgajām formām un zibenīgajiem vārtu guvumiem slēpās kas cits. Dinamo Rīga nebija vienkārši komanda. Tā bija daļa no Krievijas hokeja līgas. Līgas, kas nekad nebija tikai par sportu. Tā bija par ietekmi, par politiku. Ar katru gadu kļuva skaidrāk, Dinamo Rīga bija atkarīga. No Maskavas naudas, no enerģētikas sponsoriem. Kad sākās ģeopolitiskā spriedze, plaisas sāka parādīties arī ledū. 2022. gada 24. februāris. Krievija iebrūk Ukrainā. Pasaule mainās. Un līdz ar to arī Dinamo Rīga liktenis. Pēc gadiem ilgas līdzdalības Latvijas Hokeja federācija un pati Dinamo paziņo. Mēs izstājamies. Daudzi aplaudē. Citi klusē. Bet visi zina, tas ir beigu sākums. Dinamo neveido jaunu komandu Latvijas čempionātā. Nav paziņojumu par nākotni. Nav plāna. Nav spēļu. Daži spēlētāji aiziet. Citi beidz karjeru. Tikai nosaukums paliek. Kā spoks Latvijas sporta kartē. Daudzi jautāja, kur pazuda finansējums. Kas stāvēja aiz komandas? Un vai Dinamo kādreiz bija patiesi Latvijas komanda? Vai tikai instruments lielākā spēlē? Hal bija Krievijas mīkstās varas instruments. Vai Dinamo bija vienkārši marionete? Šie jautājumi paliek neatbildēti. Un iespējams, nekad netiks. Dinamo Rīga nav oficiāli likvidēta. Nav bijis pēdējais mačs, nav bijis oficiāls atvadu vakars. Vienkārši pazuda. Tāpat kā daudzas leģendas, tās neaiziet ar troksni. Tās izgaist klusumā. Bet līdzjutēji joprojām atceras. Joprojām skatās vecos mačus. Joprojām cer, ka kādu dienu varbūt atgriezīsies. Karlsons uzņem ātrumu 2-1. Piespēle un pavārtu! 4-1 mazākumā! Un tas ir vislabākais sods par Maskaviešu. Šis bija stāsts par Dinamo Rīga. Par komandu, kas iededza liesmu tūkstošu sirdīs. Un par to, kā tā liesma tika nodzēsta. Bet atmiņās tā deg vēl joprojām.